Baiļu un pretīguma sajūta, traucēta mācīšanās, radušās veselības problēmas un citas. Tā notikušo aprakstījušas no seksuālās vardarbības cietušās Jāzepa Vītola Latvijas mūzikas akadēmijas studentes. Studenti, lai gan par konkrēto gadījumu dzirdējuši ne visi, ir vienisprātis, tas nav pieļaujams. Ne tikai mācību vidē, bet arī jebkur citur. Un par to ir jārunā, lai šo problēmu izskaustu. Uzmākšanās kā tāda sabiedrībā ir nepieņemama lieta. Gan morāli, gan fiziski, gan jebkādā citādākā veidā. Pirmkārt, es neuzskatu, kādam vispār vajadzētu būt domām par ko tam līdzīgu. Jo cilvēkam nevar vienkārši piespiest sevi virsū, un tas, manuprāt, ir ļoti, ļoti, ļoti nepareizi. Skatoties tieši no studentu puses, tad visiem vajadzētu būt vienādām tiesībām. Ja kāds pasniedzējiem vajadzētu būt savā ziņā lietišķiem pret studējošo, jo visi nāk iegūt vienāda veida izglītību, visi nāk iegūt konkrēto informāciju, un tai nevajadzētu būt kaut kādai barjerai, šķērslim, lai iestādos vispār mācītos. Paldies Dievam, man vai maniem draugiem nekas tāds nav bijis jāpiedzīvo, uzsver studenti. Taču studentu pašpārvaldēs gan šādi gadījumi ir dzirdēti. Esmu dzirdējis tiesa gan ne mūsu universitātē, bet runājot ar citiem kolēģiem kaut kur ārpus, un tad iespēju robežos, protams, mēģinājuši sniegt to savu viedokli, kā šo situāciju risināt, kuri būtu tie pirmie punkti, pie kā vērsties, kā to atrisināt, lai palīdzētu studentiem. Bet sūdzības no studējošajiem nav saņemtas. Tādēļ, lai noskaidrotu, kāda ir situācija augstākajās izglītības iestādēs, Latvijas studentu apvienība veikusi aptauju. Visi dati gan vēl nav apkopoti, bet jau tagad ir redzams, ka studenti mācību vidē saskaras gan ar seksismu, gan diskrimināciju. Taču ko vajadzētu darīt ar pasniedzējiem, kas pārkāpj ētikas normas? Katrai universitātei būtu jāiet ar savu pieeju šim jautājumam, attiecīgi studējušo apvienība var dot, protams, ieskatu tajā situācijā, kas tā kā ir izveidojies, kāda ir rezultāta, varbūt kā būtu jāreaģē, bet konkrēts mehānisms ir katras augstskolas ietvaros. Aptaujātie studenti atzīst, ka kopumā savās mācību iestādēs jūtās droši, un šos gadījumus pēc viņu teiktā noteikti nevarētu saukt par sistemātiskiem. Aleksandrs Trauma, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.